Madonas novada bibliotēka Aleša sevi apliecinājusi kā novada kultūras, izglītības un informācijas avotu. Laikā, kad mūsu dzīvē tik strauji ienāk informācijas tehnoloģijas, arvien lielāka nepieciešamība veidojas pēc tiešas saskarsmes un sarunas vienam ar otru. Projekts Sarunu vakari Madonas novada bibliotēkā Mēs tiekamies 5:05 deva iespēju 3 vakarus klātienē tikties ar tautā iemīļotām un populārām personībām. Sarunu vakari bibliotēkā tiekamies 5:05. Un tie piecnieki ir tāpēc, ka man radās tāda jauka ideja, man pašai šogad ir 55 gadi, un es paskatījos, ka radošu kultūras cilvēku ir ļoti daudz šogad zināmu, ar kuriem varētu bibliotekā tikties. Projekts tapis pateicoties galvenās bibliotekāres dzejnieces Sarmītes Radiņas iniciatīvai un Kultūrkapitāla fonda atbalstam. Es rakstīju projektu, atbalstīja Kultūrkapitāla fonds, un tā bija tāda vidzemes kultūras programma, ko atbalsta arī valsts meži, un tā mums bija lieliski iespēja, tagad nu jau var teikt bija, 3 vakarus tikties ar nu, ļoti jaukiem cilvēkiem Madonā, Mundaru Aboliņu, Aināru Mielavu, Baltu Klēnu, Ingūnu Bauri un šovakar ar Ivaru Pugu un Kārli Streipu. Mēs visi esam 55 gadnieki. Tas ir nu, katram savs stāsts, bet vienā laikā, un tāpēc man ļoti gribējās dzirdēt, cik tie stāsti ir dažādi, bet mēs kopā veidojam tādu, nu, mantojumu, kultūras vērtumu. Madonas novada bibliotēka arī iepriekš īstenojusi līdzīga veida projektu, kas gūjis patiesu atzinību. Mēs tikāmies ar mūsu novadnieku Leonu Briedi, un tad iesaistījām visu teātru aktierus novadniekus, un tas bija tāds ārkārtīgi jauks pasākums, kur satikās aktieri novadnieki no dažādiem Latvijas teātriem un mūsu Leons Briedis, kas rezultējās ar koncertu Rīgā atdziedi dvēsele, un tas tāds gandarījums, ka cilvēks saka par pasākumu, ka tā ir jaukākā diena manā mūžā. Kā atzīst sarunu vakara viesi, šāda veida tikšanās ir apusē enerģijas un doma apmaiņa. Jebkura saruna tā ir apmaiņa. Tā ir kaut kāda enerģijas apmaiņa, protams, ka nu, ja, ne jau vārdi, tik daudz ir svarīgi tās acis, tās cilvēks sejas, ja viņam patīk, nu, tad man prieks atrasties kaut kādā situācijā, kad es viņam varu izraisīt smaidu vai ar viņam kontaktēties, protams, ka tas ir apusē. Pozitīvu vērtējumu pasākuma viesi deva ne tikai sarunu vakaram, bet arī Madonas pilsētai kopumā. Reizes es te nekad nebija bijusi pirms tā. Bet cik mēs redzējām, smuka maza pilsētiņa. Mīlīga, un jauka. Tīra un saremontēta. Jā. Sataisīt labi. Forši. Un šeit bibliotēkā ir Eiropas nauda bijusi, un te ir viena ļoti glauna bibliotēka ar internetu un visu pārējo. Madonieši var priecāties, tie, kas vēl nav aizbraukuši uz Angliju. Vakara gaitā Latvijas Nacionālā teātra aktieris Ivars Puga un Latvijas televīzijas žurnālists Kārlis Streips dalījās spilgtākajās bērnības, studiju laika atmiņās un profesionālajā jomā piedzīvotajā. Tikšanās bibliotēkā noslēdzās ar vēlējumu mums katram. Nedomāt par sevi sliktu. Nevajag sevi pārslavēt, bet nevajag sevi novērtēt par zemu. Un saprast, ka cilvēki šajā pasaulē ir vis dažādākie, un tikai tāpēc, ka viņi ir tādi, tas nenozīmē, ka viņi ir labāki vai sliktāki. Bet saules mūžu Latvijai. Apzinoties, ka ikviena cilvēka dzīves stāsts veido mūsu Latvijas stāstu kopumā, par katru sarunu tika izveidots reprezentatīvais materiāls, kas DVD formātā paliek bibliotēkas krājumos.